Добрый день. Здравствуйте. Я буду говорить по-латышски, потому что мой русский язык очень примитивен. Та-та-да. Я расскажу, какие изменения я почувствовала после чистки своего биополя, которое произошло 29 сентября прошлого года, и теперь уже прошли 8 месяцев. Итак, самое главное, что меня беспокоило, это было трудности заснуть и очень плохое состояние, когда я спала. Теперь я могу сказать, что я хорошо усну, не пробуждаюсь, когда я здесь видно, что я не могу выразиться по-русски, потому я далее буду говорить по-латышски. Это же самое. Tātad ir uzlabojusies mana miega kvalitāte. Līdz tam galvenais bija tas, ka man bija problēmas ar iemikšanu. Reizēm 3-4 stundas es varēju pavadot, gaidot, kamēr es aizmikšu. Un arī nakts laikā es vairāk kārtīgi pamodos, un miegs bija tāds saraustīts. Katrā ziņā miega kvalitāte bija slikta. Tas ir pirmais, ko es tagad jau 8 mēnešu laikā esmu pamanījusi, kas faktiski ir normalizējies. Būtiskākais ir tas, ka es vispār esmu kļuvusi mierīgāka, harmoniskāka. Un saistībā ar miegu, pirms tam es jau vairākus gadus lietoju arī medikamentus, kas man palīdzēja iemigt. Un arī medikamentus savā, principā depresijas ārstēšanai, depresīvo simptomu ārstēšanai, dzīves kvalitātes uzlabošanai, jo man ir ārkārtīgi stresaini darba apstākļi, un tas viss ietekmēja manu miega kvalitāti. Šobrīd, pēc 8 mēnešiem, es varu teikt, ka es esmu pilnībā atteikusies no šiem medikamentiem, un tas laikam ir lielākais ieguvums, no tāds taustāmais, izmērāmais ieguvums, ko es varu teikt. Nākamais, es varu teikt, ka šo mēnešu laikā es īsti neesmu slimojusi. Mans ķermenis ir kļuvis fiziski izturīgāks, imunitāte ir spēcīgāka, lai gan es ikdienu vadu vidē, kurā ir ļoti daudz cilvēku, kas ir ļoti stresaina. Un man ir līdz šim gada laikā vienmēr īpaši augstajā gada laikā diezgan grūti bijis sevi pasargāt no tā, ka es nesaslimstu ar kādiem vīrusiem, saaugstēšanos, tad šogad jāsaka, faktiski man nekas no tā nav bijis. Un tas ir nākamais lielais ieguvums. Pats interesantākais ieguvums, ko es laikam pat negaidīju, izejot tīrīšanu, ir tas, ka man ir atvērusies ļoti dziļa jutība, daudz lielāka jutība un redzēšana. Te gan uzreiz jāsaka, ka tajā laikā, kad es veicu tīrīšanu, pirms 8 mēnešiem, tajā laikā es arī apzināti uzsāku sevis apzināto izaugsmi un faktiski sāku mācīties dažādos izaugsmes kursos un ļoti daudz ar sevi strādāju. Un grūti pateikt, kas no visa šī ir mani veidojis, ka es šobrīd jau īpaši tādu dziļāku meditāciju laikā jau esmu kļuvusi redzošāka. Es redzu
enerģijas, es jūtu enerģijas, un man ir tāda sajūta, ka brīžiem es pat čeneloju meditāciju laikā un arī ikdienā brīžiem. Vēl kas interesanti, ko es līdz tam nekad nedomāju, ka tas varētu būt. Man pirkstu gali ir kļuvuši ļoti enerģijas jutīgi, un es sajūtu tāda, ka caur mani ļoti plūst enerģija, un ka es ar savām rokām varu dziedināt sevi. Es arī šo mēnešu laikā vairāk kārt esmu to pati praktizējusi, un ir tāda sajūta, ka tas strādā, un ka kāds man tā kā vada, kā to darīt. Protams, es šajā laikā, šajos 8 mēnešos izmantoju ļoti daudz dažādas prakses, veicu meditācijas. Jā, es arī griežu merkabu. Un līdz ar to šobrīd man ir tāda sajūta, ka ļoti daudzi mani nodomi jau realizējas, manifestējas un realizējas manā dzīvē. Vispār man ir tāda sajūta, ka man ir kļuvis vieglāk dzīvot. Ir sajūta tāda, ka es pati, pilnībā pati veidoju savu realitāti. Tad varbūt par tādām sajūtām atsevišķiem brīžiem, ko es tā kā esmu piefiksējusi, noķērusi. Ir atsevišķas reizes bijušas miegā, kad es dažas reizes, kad es miegā pamostos no sajūtas, ka pie manis ir atnākušas kādas būtnes. Lielākoties šīs sajūtas ir pozitīvas, un lielākoties es tā kā jūtu, ka šīs būtnes, garīgie pavadoņi vai skolotāji, tie ir mani garīgie pavadoņi, skolotāji, un tās ir gaismas būtnes. Taču bija divas reizes, ko es šobrīd tā varu pateikt, divas reizes, kuras varu teikt, ka man ir ļoti tādas negatīvas, nepatīkamas sajūtas bijušas. Vienreiz es miegā pamodos, un bija sajūta tāda, ka pie manis ir atnākusi liela 3, 4, 5 metrus liela enerģijas būtne, sarkanā krāsā es arī redzēju, un šī sajūta bija tāda, ka man bija nepatīkami. Sajūta bija, ka tā būtne mana cenšas kaut kādā veidā iespaidot, ietekmēt. Ko es darīju? Es atceros, ka es ļoti apzināti tajā brīdī šo būtni sūtīju prom. Sūtīju prom uz realitāti, no kuras tā ir nākusi, un teicu, ka es pati ietekmēju savu dzīvi, veidoju savu realitāti, un ka šai būtnei manā dzīvē nav vietas. Un radās sajūta, ka šī būtne aiziet. Tā bija viena. Un vēl viena reize, arī līdzīga reize, kurā arī sajūta tāda, ka pie manis arī kāds nepatīkams spēks, un arī tajā reizē man to izdevās aizraidīt prom. Tad, kas vēl šo mēnešu laikā manī ir nostabilizējies un izmainījies citādāks nekā pirms tam, es esmu izveidojusi sev ik vakara rituālu pirms aizmigšanas. Un tas ir pateicoties tīrīšanai, kur pēc tīrīšanas tika ieteikts regulāri turēt savu biolauku tīru. Un pirms miega es veicu divas prakses katru vakaru. Pirmā prakse, es nometu negatīvu, es visu vizualizēju, nometu, gan negatīvās enerģijas, gan būtnes, negatīvos pieslēgumus, astrālos implantus. Arī
kādas sajūtas, ja man tajā brīdī ir kādas konkrētas sajūtas. Es īpaši pirmajā sākuma posmā daudz tā koncentrējos uz to, lai no sava biolauka izvadītu ārā, aizsūtītu uz šo sfēru, kas savāc negatīvu, nu, tos nosēdumus, ļarvas, kuras jūs man norādījāt, kas ir manā biolaukā, tās apzināti no sevis, tā kā ņēmu nost. Tātad šī pirmā praksa, ko es veicu katru vakaru, ir negatīva nomešana. Un pēc tam es uzpildos ar jauno enerģiju. Tā ir praksa, arī kuru jūs ieteicāt enerģijas uzpildīšanai, vibrāciju pacelšanai. Un pēc tam sinhronizēju, harmonizēju un integrēju sevī visas enerģijas. Es tātad izmantoju šos ciparus, tos skaitļus jūsu ieteiktos, ar kādiem procentiem, lai pie manis nāk enerģija un līdz kādam hercu skaitlim, lai es paceļu savu vibrāciju. Te gan jāsaka uzreiz, ka pēdējā laikā man ir sajūta, kā vibrācija, ka man ir vajadzīgs augstāku vibrāciju pacelt, un es esmu paaugstinājusi pati sev šos vibrāciju skaitļus, vibrāciju ciparus, nu tā kā iekšēji es jūtu, kāds man šobrīd ir vajadzīgs šis skaitlis. Nu, un vēl pēc biolauka tīrīšanas es kopumā jūtos ļoti labi. Es jūtos ļoti labi, es biju mierīgāka, harmoniskāka. Es iztīrīju arī dzīvokli, ne tikai sevi. Man ļoti gribējās nākt uz mājām, es mājās jūtos ļoti, ļoti komfortabli. Tā bija vieta, kur man tiešām visu laiku gribas atgriezties. Un tādēļ pēc 3 mēnešiem tīrīšanu veica arī mans vīrs. Un tagad, kad mēs abi esam iztīrīti, mūsu biolauks ir iztīrīts, es ļoti pozitīvi izjūtu to, ka arī viņš ir iztīrīts un šo pozitīvo gaišo enerģiju un šīs vibrācijas, kas tagad ir citas vibrācijas, gan manī, gan manā vīrā un arī dzīvoklī, ir ļoti viegli šobrīd dzīvot. Tādēļ es vēlos teikt lielu, lielu paldies par darbu, ko jūs darāt. Lai mīlestība un gaisma jums, lai top! Un tā tas ir.